Re, viss ēters ir te! Bet biežākā onkoloģiskā saslimšana – krūts, vēzis – joprojām pārāk bieži tiek atklāts novēlot. Pērnos skrīningi ieradās tikai 29,9% sieviešu, un tas ir vēsturiski zemākais līmenis. Tāpēc šodien, krūts veselības dienā, Latvijas vadošie speciālisti Austrumu slimnīcas rīkotā pasākumā mudina sievietes neatlikt pārbaudus un veikt tās regulāri. Jo agrāk atklāja slimību, jo lielākas cerības to veiksmīgi uzvarēt. Un turpina Zandu Ozola Balode. Lai gan Latvijā vēža skrīnings ir jau kopš 2009. Gada, joprojām nav izdevies sasniegt mērķi, proti, lai uz profilaktiskajām pārbaudēm atnāktu vismaz 70% uzaicināto. Tāpēc šodien krūts veselības dienā onkoloģijas speciālisti no visas Latvijas aicina sievietes neatlikt profilaktiskās pārbaudes. Tādēļ faktiski mēs vēršam šo te sabiedrības uzmanību, ka arī Covid-pandēmijas laikā tomēr ir jāvērš šie regulārie izmeklējumi. Tieši agrīni atklāta slimība ir stūrakmens veiksmīgai ārstēšanai. Ārste aicina uz profilaktiskām pārbaudēm nākt jau no 40 gadu vecuma, veicot mamogrāfiju reizi gadā. Pēc 50 gadu vecuma pārbaudes ar mamogrāfijas metodi var veikt valsts organizētās skrīninga programmas ietveros reizi divos gados, un tās jāturpina arī pēc 70 gadu vecuma reizi divos, trijos gados. Mīļās Latvijas sievietes, parūpēties par sevi, par savu veselību, par savām krūtīm, jūsu bērni, vīri, draugi, vecāki, tuvinieki, valsts. Jūs viņiem visiem esat vajadzīgs. Pēc mamogrāfijas izmeklējuma aizdomu gadījumā par iespējamu krūts saslimšanu sievietes var tikt uzaicinātas veikt papildu izmeklējumus. Tomēr šāds uzaicinājums uzreiz nenozīmē smagu diagnozi. Lielākajai daļai sieviešu, kuras tiek uzaicinātas uz pēcskrīninga izmeklēšanu, krūts vēzis netiek atklāts. Zandu Ozola Balode, Latvijas televīzija.